Un, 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 kā... Nē, nē, viņš ir tievs. Tas ir sienis pavasara zaķis. Viņš nošvakojies par daļām, ko nav ēst. Nu, jā, nepagirs arī. Labi. Kopš viņš saprata, ka Lucavs savu pasaules centrs. Un pilnā burkāniem. Nu, tikai tad ir pašam jāizaudzē. Jā, nu, ko es gribēju pateikt? Paldies visiem, kas atnāca. Man liekas, ka pirmais pasākums ir izdevies tieši tā, kā mēs bijām plānojuši. Tas ir ļoti labi. Ieradās ļoti daudz iniciatīvas. Nākošais noteikti ieradīsies vēl vairāk iniciatīvas. Un vēl es gribēju piemitināt, ka... par to Transition Network, tas, kuras tur bija tiek Kopenhāgenā, es tiešām gribu pateikt, ka tas, kas notiek, tā ir globāla lokalizācija. Tas nenozīmē, ka kāds kaut kur tajā kopējā tīklā tagad nolems, ko mums darīt. Tas tā nebūs. Tas būs tā, ka mēs aiziesim uz to kopējā tīklu un pateiksim, ko mēs gribam darīt. Un tur arī mēs varam pateikt kaut kādu savu kopēju viedokli. Teiksim, tas secinājums, kas bija arī šajā Kopenhāgenā mēs izstrādājām plānu un darba grupas, kurās strādāt un pie kurām lietām mēs gribam vairāk strādāt. Un viena no lietām arī bija tā, kad tieši parādīja to vienojošo faktoru, kad tagad jau visā pasaulē daudzās valstīs ir šīs pārmaiņu iniciatīvas. Un ka mēs faktiski globālā līmenī jau esam vienoti un mēs pārstāvam kur vienotu domu. Un es domāju, tas ir ļoti labi, jo tas spēks viņš palielinās. Bet faktiski tas, ko mēs pārstāvam katru savu lokālo vietu, tieši šo valstis, tieši šo savu pilsētu, un varbūt savu rajonu arī. Un tās kopienas, no kurām tas viss kopā sastāv. Un tajā brīdī, ka mēs esam šeit visās organizācijas sanākuši kopā, mēs jau sākam aptvert to visu pilsētu un to ainu. Un tas ir ceļš, kā veidot to pārmaiņu iniciatīvu. Un es domāju, tas arī ir, mēs nonākuši pie tāda forša brīža, kad mēs varam varbūt tagad padomāt. Es jau teicu, tie tālākie soļi, es aicināšu jūs padomāt par kaut kādiem tālākajiem pasākumiem, kā jūs gribētu nākotnē kādas pasākumus redzēt, un varbūt jau tagad te vakar gaitā izveidojas kaut kādas konkrētas darbu grupas, kaut kādu līdzīgi domājošie, vai arī idejas, kā mēs varam koordinēt viens otru, un teiksim, dalīties kaut kādu, teiksim, koordinēti, piesaistīt jaunus cilvēkus konkrētam pasākumam vai konkrētā rīcībai, vai arī izvērš vispār kaut kādu jaunu akciju, vai arī... Es teiksim, personīgi domāju, kad noteikti varētu taisīt vēl šādu veidu akciju. Šī bija tā kā vairāk ar kopienām iepazīties un tādām iniciatīvām un biedrībām. Nākošreiz es labprāt redzētu arī tieši no apkaimju rajonu pārstāvjiem, jā, tur no Sarkandalgos, Mežpāra, Boldrājas un no Rumbuls, un no Purceviem, no visiem rajoniem Rīgas, kaut kāds aktīvistus es gribētu redzēt, un varbūt arī tādā līmenī pastīties, kas notiek, un kā mēs varam pašu organizēties, un kas ir tās lietas, ko mēs gribam darīt, un kā mēs to varam īstenot. Un, es domāju, nākošais pasākums tad varētu būt viens, tas, ka piesaistīt šīs apkājumas, otrs ir, viņš varbūt arī pat varētu būt lielāks, publiskāks un es nezinu, kaut kādā veidā interaktīvāks, kad jau uzreiz tiek, teiksim, ka mēs strādājam tieši uz ideju ģenerēšanu. Teiksim, šajā vakarā mēs ļoti, teiksim, klausījāmies viens otrā, kādas ir, jā, šīs te
lietas, pie kā viņas grib strādāt, bet es arī gribētu nedaudz tā kā paģenerēt tās idejas, kā mēs varētu turpmāk strādāt. Un tāpēc varbūt arī tagad noslēgumā tad mēs varētu uz līmupiņām vai arī, es nezinu, kaut kā savādāk. Vai arī vienkārši pierakstot ar flomāsteriem tās visas idejas kaut kur uz šīs lapas, ja mums pietrūkst vieta, tad mēs varam rakstīt arī kaut kur blakus. Un uz tās lapas es kā aicināju uzrakstīt visas iniciatīvas, savas iniciatīvas, bet izskatās, ka, nu, jā, tie, kas vēl man pierakstījušies, varbūt var pierakstīties. Tā kaut kā. Es varbūt esmu vēlreiz pateikšu, ka trešdien būtu ļoti vēlams, jo mums jau ir iniciatīva vesels klāsts, ja? Tas ir Rojāna Vāciešu muzejā no 2 līdz 5. Šo trešdien, jā. Tikai jāaizpild, viss tie uzdevumi ir jāveic. Jūs tā citu kolosāla izstādi ir organizēta. Oļāra Vācieša un vēl otra rakstnieka. Es piemirsu, kā viņu uzvārds rakstāmašīna izstādi. Oļāra Vācieša muzejā. Izstādi ļoti daudz dižas. Daudz Vācieša ielā. Bet mūsu uzdevums ir tiešām atrast. Es nezinu. Mums uzdevums tiešām atrast to darāmo, ja, un darīt, izdarīt visu. Varbūt mēs tur pīkšim, bet varētu mēs tad dziesmu šitā. Jā, nu labi, pēc tam vienkārši. Tagad es domāju, noslēgsim šo aplēku. Jā, es pirms tam noslēdzu savu piebildīšu, es aizmirstu pateikt. Mums šodien bija, ja jūs pamanījāt, kuri pamanīja, ka mums bija iestrādāts, ka ir sleptais uzdevums visiem sākumā kaut nāca. Tad mums bija tā face controls, vai ne, viss iekšā nelaidu, ne, laidu, bet pašai gan. Nu, viss nāca, domāju, nu tagad viss būs, klāti galdi, baltas, sienas. Tātad arī nāk cilvēki, kas gan jādara. Un saka, nu, brīva vieta jūs izpārsmē. Bet kaut kā viss ir vēl līdz beigām tīt labi ievietās. Viens otrs aizgāja. Nu, un pārreiz arī. Aktīvāk. Jā, nu tātad, protams, tagad pilnīgi noteikti tie, kas nav atstājuši savas koordinātas, lūdzam tās atstāt, lai, nu, mums noliksim, nu,